un ko mēs varam mācīties. Paliek kājas, Emersons, nekrīt zemē, izdara spēcīgu sitienu, to neatsit sev priekšā, un Ilič ir pirmais pie bumbas, lai to ieraidītu vārtos, redzam, nav aizmugurē. Un perfekti un precīzi. Neveiksmīgi nospēlē vārtsargs, un serbu, te 20 metrus garais Andrejs Ilič. Panāk 2-1 šajā mačā un 3-2 divu spēļu sumā. RFS, kā es teicu, atkal atklāja vadību.